Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās un nokrišņi koncentrējas galvenokārt valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos. Ik pa brīdim līs savukārt Kurzemes pusē debesis pakāpeniski skaidrojas, bet tur šobrīd pastiprinājies ziemeļu puses vēža brāzmās līdz 10-16 metriem sekundē. Rīts ir silts, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra no 6 līdz 10 grādiem. Diena saglabāsies lielākoties apmākusies, ik pa brīdim līs, valsts lielākajā daļā ir gaidāms tātad lietus, bet vakarpusē un arī pēcpusdienā jau debesis pakāpeniski skaidrosies, mitēsies arī nokrišņi, bet līdz ar ziemeļu puses vēju ieplūdīs arī augstākas gaisa un dienā gaisa temperatūra vien robežās no 7 līdz 11 grādiem. Vakarpusē ziemeļu vēju brāzmās līdz 14-16 metriem sekundē. Rīgā šobrīd ik pa brīdim līņā gaisa temperatūras vārstās ap 6-7 grādiem, līdzīgi tā saglabāsies arī dienā. Diena lielākoties apmākusies, ik pa brīdim līs, pēcpusdienā vakarpusē Rīgā nokrišņi mitēsies, debesis skaidrosies, bet vakarā strauji kļūs vēsāks. Un ar ziemeļu puses vēju ieplūdīs tātad vēsāks gaiss un Rīgas līcī vēja brāzmas brīžiem pastiprināsies arī līdz 10-12 metriem sekundē.